Ko, esam Andrejsovā. Uzsākam jaunu raidījumu ciklu. CrossFit. Jaunais fitness. Džungļi ienāk pilsētā. Džungļi ienāk pilsētā. Jo, tāpēc. Tāpēc, ka viss, kas tagad pasaulē atklāt, kuras pasaulē, tas viss ir slēpjams zem vienu vārdu CrossFit. Mēs vēlsim riepas, daudzīsim ar kuboldām par riepām. Pastāstīsim par vingrinājumiem, par vingrinājumu pareizu izpildi, par tehniku. Taisīs pievilkšanās, atspiešanās, balstās guļus, pie sienas atspiedīsimies. Iepazīstināsim jūs ar kombinācijām, kādās labāk pildīt notais vingrinājums. Same thing out of your mouth, a little flow.